mēs esam kolosāli iemesli dēļ, lai noskaidrotu garāko matu īpašnieci Latvijā. Es pieņēmu, ka mēs varam sākt. Uztraucās par to, lai mēs garums piepļūt. Ļoti skrupulos to viss dēļ. Paldies! Ietipsējam tavu rezultātu. Mums jau vajadzēs, nu tā kā droši vien to lēni garās. Patīk garumā. Tā nav. Tev pat es teiktu tādā zelta krāsā. Ir. Paldies! Paldies, atnācās! Paldies, atbalsts komandai! Šis bija burvīgs vakars, man bija liels priekšēji būs! Paldies!